Čau visiem! Es zinu, ka es biju prom ļoti ilgu laiku un negribu te stipri attaisnoties par to, kāpēc es neuzņēmu vairāk video. Bet, nu, īsi sakot, viens bija slinkums un otrs bija visādas citādas dēļas, tāpēc es vairāk neko nesolīšu par to, cik bieži, cik daudz video es augšuplādēšu, vienkārši cik varēšu, cik darīšu un kam interesē, tas var skatīties un kam patīk spiež laikas, kam nepatīk darīt vienalga, ko gribat. Tā. Tagad domāju, uztaisīšu vienu īsu video par to čalī vārdā Niku Enziņu. Vispirms pateikšu to, ka visdrīzāk cilvēki uztvers varbūt divdomīgi to, ko es pateikšu, vai varbūt domās, ka es viņu aizstāvu, bet ticiet man, es viņu neaizstāvu, ja neaizstāvēšu un neaizstāvu, un tas, ar ko viņš nodarbojās, nav nekas slavējams, bet vienlaikus es izteikšu savus domas par to, ko viņš dara. Tātad Facebookā bija atkal video, kurā viņš tur kaut kādas muļķības stāstīja par koronavīrusu, un cik es saprotu, viņš jau visādas debilības tur stāstā. Un, jā, un ir cilvēki, kas par to stipri perās un grib viņu cietumā iesēdināt, un karoči, jā, stipra nepatīka pret viņa profesionālo darbību tādu. Nu, karoči, paskatāmies bišķī to video, jā, un tad es pakomentēšu vienkārši, ko es par to domāju. Nu, tad reka tas video, ko viņš tāpēc koronas vīrusu stāsta, jā. Es sabiedrībai pateikšu patiesību. Un mani neviens cietumā neieliks. Tāpēc, lai arī Niks Enziņš jau sēž uz apsūdzēto sola par viltus ziņu izplatīšanu. Tāds video. Patīsim bišķi tālāk, kur viņš tieši runā. Tas te patvienība. Sociālajā vietnē Facebook viņš atkal ievietojas melīgu informāciju. Šodien Latvijas infektoloģijas slimnīcā tika ievest pirmais pacients, kurš ir slims ar koronas vīrusu. Un tas nav joks. Kā es to zinu, tāpēc, ka manai draudzinai mammai... Tad uzreiz pateikšu, nezinu, caur maski, jo droši vien nevar redzēt tā, bet nu, es smējos par to, ko viņš saka. Un ne jau es smējos par to koronas vīrusu, tas nebūtu nav smieklīgi, un cilvēki no tā mirst, tas ir vairāk vai mazāk fakts. Ķīnā es neesmu bijis uz vietas un neesmu pārbaudījis, bet nedomāju, ka tas ir kaut kas falsificēts un tā tālāk, jā, lai cilvēki sabiedētu, lai varētu kaut kādas tur zāles notirgot vai vēl kaut ko, jā. Domāju, ka tā ir īsta lieta, jā, par to es nesmēju. Es smējos par to, ko tas Niks Enziņš, jā, es neesmu, kā jau teicu, viņa liels fans, un tāpēc varbūt viņa vārda vai uzvārda pasaka nepareizi, bet man liekas, tā viņa sauc. Nu, vienkārši, es pat nezinu, cik glupjām cilvēkam ir jābūt, lai šitām dumjībām ticētu. Nu, vispārībā, pēc viņa mīmikas jau tā, ko viņš stāsta, čia automāts uzreiz var pateikt, ka cilvēks runā kaut kādas dumjības. Tas ir viņa sejā rakstīts. Es stāstu huiņu kaut kādu. Un ir cilvēki, kas tai huiņai tic. Un tagad viņa ir tā, kad viņš stāsta kaut kādu huiņu, un ir manā uztverē cilvēki dumji, kas tam tic, un viņi savu dumību cenšās novelt uz to Niku Enziņu, jā, tātad viņš stāsta galīgas aplamības, es muļķis tam ticu, un es tagad viņa no tā, ka es viņam noticēju un varbūt izstāstīju kādam citam padevu to falšo informāciju tālāk, es jūtos no tā slikti, es gribu, lai to Niku ieliek cietumā, tāpēc, ka viņš mani apmuļķoja ar savām viltus ziņām briesmīgajām. Es nezinu, kā jums, bet man tas izklausās bišķi dumji. Tieši tā viņa likšana cietumā par šito te. Tad, nu, kā tādu varbūt, kādam varbūt tas piemērs liksies dumši, ja, bet, manuprāt, varbūt tās arī tad liekam cietumā, piemēram, neiespējamās misijas filmas veidotājs, kuri filmā demonstrē, kā Kremlis tiek uzspridzināts. Un atkal es neesmu nekāds tur Krievijas, Krievu fans vai vēl kaut kas, man arī vienlaicīgi nav nekas pret Krieviem, ja. Nu, nekas tāds, ka es varētu teikt, ka es viņus ienīstu vai ko, ja katrā valstī, katrā nācijā savas melnās ausas un tā tālāk, ja, par to es negribu stipri iedziļināties, ja, bet tas tikai tā, lai cilvēks saprast, ka es neesmu kaut kāds baigais tur fans un kad kaut kas tāds tur būtu, ja, bet tur arī Kremlis tiek uzspridzināts, nu, davai ticēsim arī tam tagad visi.
Saprotiet, Niks Enziņš, manuprāt, nav nekāds žurnālists akreditēts un tā tālāk, jā, kuram, nu, kurš var izplatīt kaut kāda veida, ot, es nezinu, tur masveida propaganda vai vēl kaut ko, jā, nu. Viņš ir vienkārši čalis, kas stāsta kaut kādu huļņu, kur tad paliek vārda brīvība. Blin, gribu es stāstu, ko es gribu, un fantazē da jebko. Viņš vienu dienu stāsta par koronavīrusu, varbūt nākamajā dienā viņš izdomās un stāstīs par Čerepaškām nindzām. Un ko tad tagad, ja kāds ticēs tam visam, nu ko mēs viņam tagad iesim amietu, sitīsim un liksim cietumā viņu? Nu, nezinu. Man liekas, cilvēki, jums, blin, mazāk jādzer, ja? Un ar dumībām kaut kādām, nu, jānodarbojas, nezinu, Candy Crush mazāk varbūt jāspēlē, lai jūsu prāti tik traki nenotrulinās, vai kā? Jo savā glupībā vainot citu, nu, blin, nezinu. Nezinu gan, vai tas ir labākais, ko darīt. Vienkārši, mans ieteikums ir ejiet garām šitām visām ziņām, un ja jūs tas stipri traumē vai vēl kaut kas, nu, neslēdziet televizoru arī iekšā, neskatieties ne Niku Enziņu, neskatieties ne internetā, neko par koronavīrus. Kā dzirdat koronavīrus, slēdzat laukā, un visi jūs tas stipri traumē. Un tad jums nenāksies dzirdēt nepatiesību, nemēlus par to koronavīrusu, un dzīvosiet mierīgi, varēsiet visi ignorēt, un viss jums būs bombā. Tā kā, falšas glupības ir pilns internets visur, un tagad visus tos sasēdināt cietumā, kas, nezinu, ar meliem visādas tur prankus taisa un visu, ko tur, nu es nezinu, tie paši Gold Digger video, viņi lielāko ties 99%, man liekas, viņi visi ir feiki, jā. Un tie Gold Digger video arī sievietes parāda kā, nu, kā tādas pērkamas maukas visas, jā, nu, es tam nepiekrītu, es domāju, ka, protams, ir tādas sievietes, bet tie video to demonstrē tā, ka bez maz vai pieeju uz ielas pie jebkuras sievietes, un no, tur paleksties riņķi, un šī tev saka nē, un tad tur parāda savu Lamborghini, un šī tāda, oh, tevi Lamborghini, nu, davai, davai, es būšu tava, dari ar mani, visu vari darīt ar mani, visu, visu uzreiz tāda. Nu, arī tāda kaut kāda, nu, es nezinu, sieviešu nodiršana, un arī nekā pozitīva tanī nav, un tagad varbūt arī tos liekam cietumā. Saprotiet, ko es cenšos pateikt, ja, kad, lai arī viņš nes kaut kādu galīgo ahiņēju, es atvainojos par saviem izteicieniem, ja, varbūt nestipri latviskajiem atkal, bet, lai arī viņš nes to kaut kādu ahiņēju, ja, bet tā ir vārda brīvība, nu, blin, stāsti, ko tu gribi, nu. Tev pašam arī bišķiet jāseko, ir, blin, ko tu klausies un ko tu dari, ja tas pats, kas, es nezinu, tev uztaisīs kaut kādu ēdienu, kurš acīm redzot ir kaut kāds, es nezinu, nu neveselīgs saindēts un vēl kaut kas, nu skaties pats, ko tu bāsi sev mutē arī drusciņā, ja? Protams, kaut kāda vainas daļas ir uz tā, kurš tev trušķinīs kaut kādu, es nezinu, mušmiru tur mērci, ja? Nezinādams, varbūt pats to, ka tās mušmires ir indīgas un tevi var nobeigt, jā. Ja? Bet, nu, skaties arī pats, ko tu basi galviņā iekšā, es domāju, tā skaitā arī mutē, ne tikai ausīs un, nu, atsakot, saprotu manu domu, jā, es jau bišķīt saprotuvēju savā domā pats, bet, nu, jā, tā. Tā kā tā, viņš nav nekāds žurnālists, tur oficiāls un vēl kaut ko vēlreiz atkārtošu. Vismaz man tā šķiet, ka viņam nav nekādas tur licences žurnālista un līdz ar to, par ko mēs te vispār varam cepties. Nu, stāsti, ko tu gribi. Saprotiet. Un te Facebookā lasīju cilvēki tādi, ajajaj, ko viņš runā, un cietumā viņu vajag, un viens komentārs gan bija normāls, uzrakstījusi Kristīne Stabulniece Bulle, ārprāts, kas par muļķi, un kas ir par muļķiem kvadrātā, ir tie, kas šim tic, un to vēl izplata. Gluži manas domas, tam vajadzētu būt vienīgajam komentāram īstenībā zem video ar laiku iespiestu. Bet tur ir citi arī komentāri ielaikoti tādi, kā ot, vajag iesēdināt viņu cietumā un tā tālāk un tā joprojām. Nu, nezinu, skatieties, sēdināsim šito cietumā, nākamajā reizē jau sēdēs cietumā kāds, kurš kaut ko ne to pateiks par Saeimu, piemēram. Saprotiet, uz ko es eju, jā? Tā vārda brīvība ir vārda brīvība, runā, ko tu gribi, un tas, kurš klausās, tas arī analizē pats. Var tam ticēt? Nevar. Un vēlams, ja jūs gribat šērot,
Pačekojiet internetā, ja jūs vēl nezināt, kas tas Niks Enziņš ir. Pačekojiet, kas viņš ir pa fruktu, vai to vispār ir jēga šērot uz priekšu. Tāpēc, ka Facebookā vispārībā tik daudz sūdu tiek šēroti tālāk, un cilvēki, ko es domāju ar sūdiem, galīgi aplama informāciju, kuru pat nepārbaudot, ir skaidrs, ka tās ir galīgākās dumības, jā? Bet cilvēki šēro to uz priekšu tālāk, pilnā nopietnībā. Un pēc tam tādi, ai, sorry, es nošēroju tie muļķības un izdzēšu ārā, vai arī vienkārši, nezinu, ignorē, bet bieži vien arī zem tiem video draugi, tā cilvēka draugi sāk rakstīt, vecais, tu esi nošērojis kaut kādas glupības, un viņš varbūt pats kaut kā attaisnojas, varbūt izdzēšu to postu vai kājā, bet vienkārši skatāties, paši domājat, un nezinu, blin, kaut kā. Paskatāmies atrasti. Ar Enziņa video dalījušies jau vairāk nekā 1200 cilvēku, tomēr tajā teiktais ir meli. Latvija nav konstatēts neviens. Pat nezinu, ko vēl pateikt. 1000 cilvēki vairāk tur nošērojuši. Es nezinu, tas varbūt rāda mūsu prātaspējas, jo jums jāsaprot, ir tiem, kuriem riebies tas Enziņš. Ja? Es nezinu, jums dzīvē varbūt slikti iet, un jūs gribat redzēt kādas sāpes un ciešanas, un ja tas cilvēks ir izdarījis kaut ko dumju, ja, un tas cilvēks Enziņš, viņš dara dumības, tad, ja viņš izdarīs kaut ko dumi, tad jūs tā kā kaut ko rodat, varbūt attaisnojumu tam, kad vot, ieliksim viņu cietumā, un lai viņš tur cieš, padletāts, un es jūtīšos labi. Nezinu, man liekas tā, vienkārši, redzat huiņu stāstu vai kāds paustoja, ja kādas stulbības, vienkārši ejiet garām, un tas Enziņš pats pazudīs. Saprotiet, nepievēršiet vienkārši uzmanību, dzīvojiet savas dzīves un mazāk klausieties dumības. Un beidziet kāpt uz vienu un tā paša grābekļa pa 20 reizēm, es nezinu, tā kā pirmo dienu internetā cilvēki būtu. Tālāk, un tas arī būtībā ir viss, ko es gribēju pateikt. Jā, rakstiet komentāru zem video un vienalga kritizējiet manis teikto vai nē, tā saka, ir manas domas, tā ir mana vārda brīvība. Šobrīd izteikties, ko es par to domāju. Iespējams, varbūt es kaut ko saku nepareizi. Es nesaku, es esmu kaut kāds dievs un visu saku pareizi. Ja? Ja es kaut ko esmu pateicu nepareizi, lūdzu, ierakstiet komentārus, es izlasīšu, centīšos. Un jā, būs interesanti. Paldies par skatīšanos un tad līdz nākamajai reizei. Čau!